Pūkstens rādījot 3 minūtes pār 2 muzikālā banka. Ceturtdienā muzikālā banka finālā īstenībā nedaudz vairāk, ka tikai nedēļa palikusi līdz lielajam fināla šovam Ventspilī 26. janvārī. Vēl, nu, es tā ceru, ka vēl ir iespējams, ka gan es īsti nezinu, no, arī iegādāties biļetes uz šo finālu. Šo biļešu tirzniecība ir biļešu servisa kasēs un gan arī uz dienas ģenerālu mēģinājumu, kas ir ar tērpiem, un gan arī uz vakara koncertu, kas būs arī televīzijas tiešraide, un kad būs tūlīt pēc panorāmas. Nu, lūk, mums šeit studijā šodien ir apvienotā grupa jau otro gadu pēc kārtas, tikko mēs klausījāmies jūs pagājušā gada dziesmu un Peru un Lady Sweet. Katrs ir atsūtījis savu labāko pārstāvi, ja? Tā, tieši, tā. Tieši tā, tieši tā. Galvenais, katrs grupas vadītājs ir šeit studijā, ja? Jā, absolūti piekrīt šim apgalvenam. Pilnīgi piekrīt. Nu, lūk, un kā tas tā iznāca, ir, ka jūs atkal otro gadu atkal ar kopīgu dziesmu startējat, jo, ja? Man liekas, ka pagājušajā gadā mēs kaut kā tā vaicājām, vai tad turpināsies tā sadarbība, un tad tā kā jūs teicāt, man liekas, ka tā nevar zināt īsti par to sadarbību. Nu, ja, tāpēc, ka tas tā nāk dabīgi, jo ir tā, ka tas nenāca vienkārši tā, ka mums vajag atkal kopīgu dziesmu un vajag piedalīties muzikālajā bankā. Tas tiešām nāca gan iniciatīva atkal saistīts ar Jauno Vilni, ar Aleksandru Revzinu, režisoru un... Protams, arī ar maestro Raimondu Paulu. Jā, maestro Raimondu Paulu, arī vārdu autors Gunters Račs. Un no, šī dziesma vienkārši iepatikās klausītājiem ar pirmo reizi. Dikti iepatikās. Jā, un mēs tiešām pašmalīgi bijām ļoti pārsteigti, vai ne? Bet nu tā sadarbība vispār radās tāpēc, ka Lady Sweet patīk Peru un Peru patīk Lady Sweet. Un, jā, un jā. Tāds viss turpinās. Mm. Gadā reizi jūs ierakstat dziesmu, un tā dziesma arī klausītājiem parasti tik ļoti iepatīkās, ka vienmēr nonāk arī muzikālās bankas finālā. Jā. Ļoti jauki, cerams, ka tā jau būs tradīcija. Jā, nu, cerēsim, mēs nākošu gadu jums atkal gaidīsim kādu pārsteigumu. Pagājušajā gadā, lūk, mēs klausījāmies tādu ļoti, tādu, nu, teiksim, īstenībā tādu lirisku un mazliet arī filozofisku tādu dziesmu mazajām zirsniņām bija. Šogad kaut kas pilnīgi pretējis, tāds balkānu stils jau. Jā, tāds pozitīvais, aktīvais stiliņš. Aha. Jūs jau arī faktiski esat diezgan aktīvi, arī abas grupas esat tāda aktīva, arī atraktīvas skatūs. Jau kaut kas šovā rītop, kaut kas tāds interesants tiek domāts, kā jūs tur Ventspilī pasniegsiet to visu. Es domāju, mēs darīsim to, ko mēs darām, vienmēr vienkārši ārdīsimies un paši izbaudīsim to, ko mēs darām. Jā, no dziesma ir aktīva un, protams, mēs arī atbilstoši dziesmai izturēsimies uz skatūs. Labi, tad mēs arī tūlīt klausīsimies šo Peru kopā ar Lady Sweet, Nesilts neaugsts, Maestro Raimondu Paulu dziesmu, starp citu. Starp citu, mums ir divas Paulu dziesmu šogad muzikālās bankas finālā. Jā. Nu, lūk, un tad jau arī jā, mēs klausīsimies arī Peru un Lady Sweet balsojumu, kur mums būs top 3 jā, mūziķu balsojums, bet šobrīd ir iznācis tā, ka mēs klausīsimies 5 dziesmas vismaz fragmentāri, jo otrā vieta ir dalīta, 2 dziesmas ir otrajā vietā un 2 dziesmas arī trešajā vietā. Un klausītāji jums arī pa telefonu 67211318 būs iespēja piezvanīt šeit uz studiju, jo tradicionālais konkurs ar tradicionālo Ventspils arī balvu būs, kas maisiņā ir stilīgs tāds krūzīte un uz krūzītes attēlot kādu no mākslas acis. Jā, var arī apskatīties, kas tur var izņemt arī ārā, jo mēs arī kamerās te visu mēs filmējam, tad var arī klausītājiem parādīt vienu no gotiņām, no govi parādes gotiņām. Kas ir izgaismota. Jā. Izgaismota. Ļoti skaisti. Jā, izgaismota. Jā, nu tur ir lampiņas tāds. Tā ir tā, man liekas, tā gaisma govis vai kaut kāda. Ne, ļoti skaisti, jo tas ir no... Tieši, man liekas, no pēdējās parādes. Jā, un arī katalogs tur ir jāgoja parādes. Labi, mēs klausāmies Peru un Lady Sweet, ne silts, ne augsts. Es ceru, ka vēl nesaplīsi, jā? Viskārtībā. Muzikālā banka Latvijas Radio 2 atbalsta Ventspils pilsētā. Ko es varu pateikt, mēs visu laiku vēl aicinājām balsot, jo balsojumu otrā kārta par šīm 15 dziesmām vēl turpinājās, jo mēs vēl nezinām rezultātus. Arī Muzikālās bankas padomnieki ir nobalsojuši par savām dziesmām. Starp citu, jā, nu padomnieki, es atgādinu arī visu uzstāsies Muzikālās bankas arī lielajā koncertā, gan komponists Raimonds Tiguls, gan Kristaps Krivkalns, arī kordiģents Instit Rauskis gatavo kādu pārsteigumu arī numuru, arī dziedātāji Marts Kristiāts Kalniņš, arī Guntis Veids, saksofonists Artis Gāga, arī operas dziedātāja Elīna Šimkus uzstāsies, un arī koklētāja, mūsu pasaules slavenā koklētāja Laima Jansona. Visi ir balsojuši par savām dziesmām, un šobrīd mums ir studijā Lady Sweet un Per, un arī balsos, arī tūlīt jūs izdarīsiet savu balsojumu, jā? Jā.
Kā bija ar to balsošanu? Katrs trio balsoja atsevišķi. Ja? Jā, un pirmkārt... Pat katrs cilvēks. Arī mēs iesūtījām katru savu top 3 un mēģinājām apvienot. Un bija pat, kad nesakrīt un sanāca, jo... Jā, mums bija pilnīgi tas pats, jā. Bet tad beigās ar izslēgšanas metodi un tā sanāca, kad mēs beigās vienojāmies. Nebija tāda baiga lielie strīdi, jā, tā. Tomēr atradāt kaut kādu kompromisu. Atradām, jā. Nu, lūk, tad mēs arī tad šobrīd es paziņoju to, ka trešā vieta mums ir dalīta. Mums ir divas dziesmas trešajā vietā. Un, nu, maziņš fragmentiņš arī no mūsu topiņa tūlīt skanēs. Un klausītāji, joprojām es atgādinu, būs iespēja pavisam drīz arī konkursiņā piedalīties. Bet, nu, tāpēc topiņš. Muzikālās bankas konkurs. Ui, konkursiņš būs vēlāk, tagad lai topis skan, jā. Muzikālās bankas vērtīgāko dziesmu tops. Top 3, tātad mēs sākam ar to, ka numur 3 un savu numur 3 tad paziņo per. Tātad mūsu trešajā vietā bija labēlīgais tips, ja nemaldos, jā? Jā, viņa arī palika trešajā vietā. Tāpēc... Super! Jā, ar dziesmu Bilbao. Patika šoreiz šitā dziesma. Viņa kaut kā tāda pa daudz miegainas. Viņa ir interesanti, bet labēlīgais tips, tā kā mums tāda diezgan liela čom ir. Tad mēs tā par čomam arī viņiem iedevām trešā vietu. Pateikšu godīgi. Tad īstenībā jums nav kāda dziesma, ka tikai savējie. Ja ir trešie. Labi, pateikšu. Tā jau Latvijā visur ir. Labi, tātad Bilbao kaut gan iemžēl labēlīgais tips. Dziesma. Nē, dziesma ir laba. Jā, bet kaut kā šogad visi komentē arī padomnieki, ka varēja būt labāk. Labēlīgais tips ir tāds, sasacējās ar kaut ko tādu vairāk enerģiskāku. Un tā, Bilbao šogad, nu, diemžēl neiekļūt 25-niekā. O, 25-niekā iekļūt, bet 15-niekā nē. Nu, lūk, labēlīgais tips un Bilbao šī dziesma, diemžēl Ventspilī nebūs, jo 15 dziesmas jau ir noskaidrotas, kuras piedalīsies Ventspilī, bet mēs jau nezinām rezultātus. Un to, protams, kā vienmēr mēs uzzināsim tikai Ventspilī uz skatuves, un starp citu vēl viena intriga netiek atklāta, un to mēs uzzināsim nākamajā nedēļā. Es domāju, Kaspars jau otrdien to pateiks, un iespējams, ka jau pirmdien kaut kur portālos parādīsies, jo tradicionālu muzikālo banku vada kāds no muziķiem, un kurš tas būs, to mēs nākošajā nedēļā atklājam, vadī šo intrigu. Nu, tā. Bilbao ir trešā vieta per, un savukārt, lai mums iznāca dīvaini Ledijas svita kopā, iznāca, ka balso par šo dziesmu otrajā vietā liek, bet beigās viņa iznāca trešajā vietā. Jā. Tajā jūs apvienotajā topiņā. Mūsu apvienotajā topā, jā. Jā, un mēs klausāmies vai vispirms tu komentē, un tad mēs klausāmies, kā mēs darām labāk. Nu, es varu arī ātri nokomentēt. Tātad mums sanāk šobrīd trešā vietā Andras Tafets, ka vētra nāk. Es domāju, ka jau pirmkārt ir tieši tāds pats autora kolektīvs kā mums, Raimunds Pauls un Gunters Račs. Jā. Un šī melodija ir tiešām spēcīga, dzied viņa ļoti labi, un dziesma tiešām viņa kā dziesma ļoti tāda skanīga, un es domāju, arī cilvēkiem patīk. Vai es iedomāju, vai tu arī neesi ar Andras Tafets, ko arī strādājusi mazliet? Nē, nu, nē, nē. Man nesanāca, jā, man, jā, bet... Nē. Es iedomāju, kā skolotāji mazliet, nē? Jā, es sapratu, jā. Nē, jā. Nu skaidrs, bet Antra, man liekas, arī, nu, vispār, es nezinu, tu kā vokālais pedagogs arī droši vien, ka vērtē, es domāju, ka Antra ir diezgan... Nē, viņa diezgan... tiešām ir ļoti talantīga meitene, es domāju, arī, nu, tāda progresējoša, un, jā, un viņai ir tas šarms un tas skataviskais, kas ir ļoti, ļoti būtiski, un... Arī balss. Jā, balss, nu, jā, protams, kā dziedātāja, viņai ir fantastiska balss. No, lai veicis. Jā, lai veicis, un Andras Tafets, ka arī mūsu aptaujas debitanti, un arī jau pirmo reizi arī debitē, un arī iekļūst arī finālā ar dziesmu vētri. Muzikālā banka, Latvijas Radio 2, atbalsta Ventspils pilsētā. Zelta ugunīs, kalna gali dēl, balta jūra apakšā. Viļņu debesīs, vētras putni sēd, visu nakti nomonda. Nu, lūk, vētru nāk un tuvojas arī konkurss Latvijas Radio 2, tātad klausītājiem 67211318 ir iespēja spēlēt arī spēlīti un arī vinēt, kā jau mēs te noskaidrojām, kādu jauku dāmu kompaktīnu no Ventspils. Pēc maza brītiņa, tātad mūsu telefons ētrā 67211318.
Klusuma revolūcijas aizsācēja Džona Keidža skaniskās provokācijas, trio opera azartiskajā izpildījumā un Roberta Rubīna vizuālajos stāstos, koncertā Džons Keidžs un videomāksla. 18. janvārī 19. teātra namā Jūras vārti. Atbalsta Ventspils pilsētas doma. Muzikālās bankas konkurss. Nu, tā konkursa un konkursa ir, tātad mēs noskaidrojam, kas ir mūsu klausītājs. Jā, halo, labdien! Labdien! Kas mums ir sazvanījis? Aleksandrs. Aleksandrs, kur jūs dzīvojat? Kuldīgā. Kuldīgā, tad jau diezgan patu Ventspilī, tad jau esat arī bijis šeit tad Ventspilī, vai ne? Jā, pārbraucot. Jā, un arī informācija ievāca par Ventspilu, vai ne? Nu, to mēs vēl paklausīsim. Uz banku arī brauksiet nākamajā sestdienā. Vai kā vajadzētu, varbūt. Jā, nu tad pasteidzieties, tāpēc, ka man tikko vēl ziņoja, ka esot vēl pēdējās biļetes gan uz dienas, gan arī vakara koncerta, kā vēl jāpasteidzās, bet nu biļešu servisā arī var internetā arī rezervēt arī biļetītes. Nu tā, jautājums būs tā, tātad Aleksandrs spēlē pret mūziķiem, kamēr mums studijā, un jautājums ir lūk šāds, jautājums būs, kur atbild būs skaitlis, un kurš pateiks tuvāk pareizajam skaitlim šo skaitli, tas būs arī konkursa uzvarētājs. Un jautājums ir šāds, šobrīd Ventspils brīvosta spēja pieņemt lielākos kuģus, kādi var ienākt Baltijas jūrā. Un tā ziemā arī neaizsāstoši, un arī tur ir paceļamais tilts, un tieši tāpēc, lai tur kuģi vēl var mierīgi braukt arī cauri. Bet cik gadu, 2013. gadā, tas ir šogad, tieši apvērtēs Ventspils ostai, kopš tā pirmo reizi ir minēta rakstos. Tātad, cik gadu jubilei ir Ventspils ostai šogad, kopš tā pirmo reizi ir minēta rakstos. Aleksandrs mums pirmais teiks savu skaitli, labi? Aleksandrs. Oi, mēģināsim tie skaitļi, tas ir ārprāts. Nu, bet tas jau nav gru viens skaitlis, jāpasaka, tur jau nav pārāk jāuztraucās. Bet tur nav trīs, tur nebija trīs cipariņi? Nu, varētu būt, ka trīs cipari, jā. Un pirmais nav septiņnieks? Nē, es tā vairāk neko neteikšu. Es gribētu teikt, ka 750. 750, saka Aleksandrs, un mums tagad ir Lady Svītra per jau ir apspriedušies, un kāda ir jūsu versija? Mums nav nejausas. Tiešām ir. Cik gadu tātad, ko šeins uz ostu ir minēt rakstos, es man liekas, ka arī būs jubilējas svinības varētu būt, es esmu jau tā dzirdējusi, un arī tētrā stāstījus būs arī vasarā, man liekas, nu vasarā foršāk, gan jau varbūt arī kāds no jums tiks uzaicināts, es tā pieļauju, jo jūs arī visādās jubilējās dziedat un svinat. Jā, mēs uz to vairāk. Man ir ideja. Labi. Piemēram, ja mēs pasakam par vienu gadu vairāk vai par vienu mazāk, tad mēs uz 50% esam tuvāk, tā kā. Sakam vairāk vai mazāk? Domāju, tikai, uz kuras puses? Sakam vairāk. Nu, labi, okay. Lai 750. Tur bija 750, mums būs 850. Nē, par vienu gadu. A, par vienu gadu tikai? Jā, gan apaļas jubilējas svinības, vai ne? Baigi loģiski. Apaļas. Nē, nu es tā pieļauju, ja jau jubilējas svinības, tad jau vajadzētu būt sakam, tā apaļā. Sakam 800 un miers. Jā, mēs sakam 800. 800. Bet tas kā viņi cīnās par manu krūzīti? Aleksandra, bet tik neizcīnījos krūzīti. Aleksandra. Super, nu kā viņi cīnās par manu krūzīti? Ar spožā krūzīti, spīdošā krūzīti, jums ir pilnīgi precīzi vinnēt. Nu, Aleksandrs, man liekas, jau zināja, vai ne? Nē, es tā domāju, ka man ledīs šriftu bišķiņ, tur kaut ko bišķiņ tāpat. Nē, Aleksandra, absolūti precīzi, 750. Es apsveicu jūs, neliedziet klausulīt nost, Aleksandri. Kafija padzirt un mani krūzīt. Jā, jūs kopā, ja jūs atbrauksiet uz Ventspilu, tad nu, jūs noteikti varēsiet kopā padzirt un varbūt arī tajā govju parādes arī katalogā, kuras munkās visas govas, tur arī vēl dabūt arī autogrāfu, kāpēc nē, vai nē? Varētu vispār arī pie kāds govs autogrāfēties? Es domāju, ka mēs varam sarunāt. Ko vajadzēs? Jā, fotografēties. Super. Jā, protams, ka arī fotografēties. Un Ledīs video vienmēr ir tik smukas un ar viņām liekas, ka daudz grib fotografēties. Ar pēr neviens negrib fotografēties. Labi. Tiekamies, Aleksandra. Jā, tiekamies. Nelieciet klausulīt nost. Jā, es tūlīt jau palaižu. Protams. Es tūlītās palaižu mūsu topiņu. Mēs turpinām, jo mūsu ārpratīgi jāsasteidz vēl ir otrā un trešā vieta. Un es palaižu vienu no dziesmām numuru divi. Un tikmēr mēs ar Aleksandru aizskatrām mazliet. Es balsoju tikai par to dziesmiņu. Pa kur? Pa pēr? Nē. Ne balsts, ne augsts, kā tur bija. Jā, nu jā, tas jau ir Peru un Ledīs Svīt. Es par jums tikai ar balsu, jo man arī telefonā jūs
jūsu melodijas. Super, paldies. Tas tik ļoti, ļoti, ļoti priecē, tiešām. Forši, paldies. Aleksandra, nevajadzīt glāzulīt. Jā, jā, klausos. Nu, lūk, man izskatās, ka Aleksandram tiešām ļoti laimējās, ka viņš jau tieši par dziesmu, par ko balsoja, uzvarēja arī šos mūziķus Fera Ladies Suite. Tātad, kas par Interbusulu balsoja? Viņš ir otrajā vietā. Jā, nu, jā. Protams, kā gada. Kurš gada cits? Es varu pilnīgi saprast. Jā, nu, mums viņš vispār ierindojās pirmajā gada pilnajā vietā. Protams. Man liekas, tur arī kaut kāds paralēls var saskatīt ar mums labēlīgo tipu, man liekas. Jūs ar labēlīgo tipu neesat uzstājušies, bet viņi jau ar Interes Busulu. Mēs esam uzstājušies, mēs esam arī viņu koncertos. Viņu koncertos mēs esam uzstājušies. Viņi arī bija jūs, vai ne? Jā, un arī Andris bija mūsu koncertā, tā kā mums arī... Jā, bet par Interu, jā, nu, neskatoties uz to, ka jā, mēs strādājam kopā. Es domāju, ka dziesma tāpat tā ideja ļoti aizraujo. Tas ir tāds īstenībā... Tāda mīļa, vai tāda ne? Ļoti mīļa. Viņa nav, nu, par mūžīgo tēmu mīlestību. Tad viņa ir drusiņi savādāk pasniegt. Un arī tas videoklips, kas šeit dziesmai ir ļoti jauks. Bēbīši. Jā, bet tas tāds ļoti reāla situācija. Viņš to ļoti jauki vienkārši apdzied un tieši tāpat uzrunā. Un es domāju, ka arī klausītājs, ja jau viņa īstenībā ir tik ātri iekļūsi šeit. Jā, jā, un tas topiņā viņš arī gāja mums vienu brīdi pa pirmajām vietiņām. Jā. Viņš arī jums konkurence īstenībā nav liels. Nu, mēs traudzējamies. Nu, lūk, jā, jo, piemēram, jūsu dziesma bija augustajā 10. vietā kopvērtējumi, jo mums katru nevis nedēļas topā, bet jau augusti jūsē, jā. Septembrī jā. Bija 2. vietā un oktobrī absolūtā līdera bija tā kā tāds tā, progress, jā. Jei. Bet, nu, mēs turpinām arī ar Pēr 2. vietu. Pavisam, pavisam nedaudz ieskanās astronauta dziesma. Mēs esam klāt. Viss, ko šķiet, ka zinu es, viegli kļūst bez nozīmes. Laimīgi ceļa, Aleksandru, un brauciet uzmanīgi, bet balvu tieši rokās nogādās arī mūsu kurjeru pasts draudzīgais DBT Latvija. Nu, lūk, tā tad otrā vietā Pēr astronauta, esi man klāt. Tieši tā. Nu, kaut kāds komentāriņš būs? Komentāriņš būs. Mums abiem ar Ralfu ļoti šī dziesma patika, un arī viņa jaunais albums ir tiešām lielisks, jo mēs noklausījāmies braucot viņa mašīnā uz vienu citu pasākumu, un mēs bijām patīkami pārsteigt, cik ļoti foršs ir viņa jaunais albums. Un, jā, forša dziesma tieši tāpēc arī ielikām. Pelnīti, jā, viņa pirmo reizi arī mūsu finālā vispār ir. Nu tad, ne pirmo reizi finālā ir, un šobrīd jūsu kopvērtējumā sanāca pirmā vieta viņam, jo jūs abi esat par šo vienu mākslinieku balsojuši, viens otrajā vietā līdz otrs trešajā vietā. Un jāteic, nu, ka es domāju, ka viņš arī ir pelnījis, jo es kaut kā vakar pēkšņi nejauši nokļuvu Uldis Tabulnieku koncertā vakar Ventspilī, kur Dons uzstājās, un es pārliecinājos, ja, ka Dons, nu, tiešām tas ir ļoti, ļoti augsta līmeņa mūziķis. Tātad Dons un Signāls, jā, pirmā vieta, jā. Mēs kopā sanāca. Jā, viņš tiešām ir fantastisks, un viņa tembrs, balss, un tā dziesma tiešām ir arī tāda mūsdienīga, ja to var tā pateikt. Jā, noteikti. Un arī klipā bija jūra un ugunskuriņš un meitene, līdz ar to tas klips, tā ļoti... Tev pasreiz uzrunāja. Uzrunāja klips. Vasarīga dziesma. Nu, ko tad es saku? Paldies jums. Mums kaut kā pavisam ātri ir jāsasteidz vēl tātad pat vērtīgākā dziesma. Dons Signāls, kaut kur, nu, vienam ir trešā, otram otrā vieta. Nu, skatīsimies, tad jau tikai vairs nedēļa ir palikusi līdz Ventspilī, un mēs jau tiekamies tad pēc nedēļas, jā? Jā, tieši tā. Piekdienā jau mēs braucam. Jā, mēs jau tiekamies piekdienā mēģinām. Piekdienā jau, jā. Tas laiks skrien. Nu jā, un tad jau atkal uz visi jau muziķi gatavojās uz jautrību naktī no piekdienas uz sestdienu. Tad... Kā jau katru gadu. Jā, nu tad mēs tiekamies. Labi, paldies jums. Paldies jums. Tā.